jāpaliek, kas mainījās spēles rezultāts, un tas arī nu, tiešām dod šo noskaņojumu ar kādu pacēlumu komandu izskatvētas no saviem līdzjūtējiem. Sākums gan bēdīgs. Sākotnēji, protams, varēja jūs, ka laukumā ir pavisam cits Kabarovs Amurs nekā tas bija vakar. Nu, un jau visu spēles laiku arī tas tā jūtās, ja kurā gadījumā sākām mēs ar 0-2. Un, likās, ka, nu, man likās, ka spēlētāji tomēr ir gatavi spēlē. Jā, varbūt nebijām līdz galam gatavi, bet nebija nepamēt sajūta, ka viss varētu būt vēl kārtībā. Un tad mums jāpiemēr un Artu Ābola. Tā prātīgā izvēle salīk kopā Jurupīte ar Miku Indrašu. Un it kā piesardzīgi, tas kā pirms maču domājām, nu kas tur var sanākt, bet tomēr... Trāpīja, ne, kā, bet kur Meija jau arī. Tieši kā, un arī ar Meiju trāpīja, tagad trāpī. Šajā ziņā. Nevelt šeit uz arēnu Rīgas ledus Artis nogāja no laukuma. Pēc kopbildes viens no pēdējiem ar pārdomām, bet godīgi sakot, oļai gribētos, lai vismaz viens cilvēks atgriežas no Kabarovskas ar līgumu kabatā, un tas ir Artis Ābols. Un līgums ir saucās galvenais treneris Rīgas Dinamo komandē. Jā, nu tas būtu skaisti, un šoreiz redzam Gins Mei gūst vārds. Skatāmies šo fragmentu un atzīmēm Bukart un Johnson arī lielisko saspēlu šajā ziņā. Pilnīgi noteikti jāatzīmē tas, ka mūsējiem labi. Pa labi padevās spēle pretinieku zonā, kā jūs minēju, ja mēs tur pieturam ilgāk ripu, tad mums arī radās momentu un teicam izspēli šeit. Bukarts atdod piespēli Džeriņam. Un, nu, kā tas izskatās? Nu, sāk ar Cābols ieliekot Upīti. Sāk ar Cābols. Ja? Bet nu, tiešām teicam nospēlēja Upīts un tur redzējām uz priekšu uz vārtiem aizgāja.